Re, viss ēters ir te! Rīti pēdējā laikā īpaši autovadītājiem sākās ar tādu bažīgu skatu ārā pa logu. Vai ir jādodās no mājas ārā mazliet ātrāk, vai līst, vai sniega, vai putina, vai ir jātīra šodien sniegs no mašīnas vai ne. Un, protams, šis tā jautājums arī ir aktuāls, vai tad ir notīrītas ielas, ietves un stāvvietas pienācīgā kārtā, kā tam būtu jābūt. Un Lukāts skats šodien mūsu filmēšanas grupu pārsteidz Rīgā Krāsotā ielā 14. Un tāds nērtais jautājums, ko mēs gribētu uzdot nama apsaimniekotājiem un sētniekam, varētu skanēt šādi. Vai jūsuprāt, invalīdi ziemā ar auto nemaz nepārvietojas? Vai arī jums ir kaut kādi principiāli iebildumi pret invalīdu auto? Jo kā gan citādi varam izskaidrot, ka bieza sniega kārta atstāta tikai invalīdu stāvvietai atvēlētajos 7 metros. Jā, bet cerēsim, ka tas ir tikai pārpratums, un arī šajā gadījumā, kā ļoti bieži atbildīgās iestādes atbild, ka nu, sētnieks jau bija ceļā. Bet nu, dosimies uz kādu lielāku objektu Lubānas ielas apli. Tur vasaras sākumā sākās remontdarbi, bet tie neskapēc pēkšņi ir apstājušies. Raidījuma 4. Studijas skatītāji ir vērsies pie mums ar jautājumu saistībā ar šo Lubānas rotācijas apli. Pagājušā gada vidū būvdarbi tika uzsākti, taču gada beigās tā klusiņām viss pierima. Un līdz šim brīdim nekas šeit nenotiek. Kad šie darbi tiks pabeigti un beidzot sastrāgumi mazināsies? Šobrīd šajā objektā ir tehnoloģiskais pārtraukums, ņemot vērā gan ziemas apstākļus, gan arī nepieciešamību jaunizbūvētajos tā sauktējās turbo joslās, kas būs pēc tam, kad pēc šī apļa rekonstrukcijas ir nepieciešams arī šim pamatam, nostāvēties, ja tā var teikt, šo ziemas sezonu, lai pēc tam atsākot pavasarī būvdarbus, būtu jau šis pamats gatavs tam, lai uzklātu šo šķēmu un tātad arī šo asfaltbetonu virskārtu. Iemesls tam ir fakts, ka šī ir ļoti kūdraina vieta, un izceltā kūdras slāņa vietā ielietajiem pamatiem ir jānostāv, un pat tad, ja būvdarbus uzsāktu agrāk, būtu nepieciešams pārtraukums. Šī apļa pārbūves projektu sagatavoja tirdzniecības veikals IKEA un vērsās satiksmes departamentā, lai šeit uzlabotu satiksmu un no pašvaldības līdzekļiem tiek veikti arī šie būvdarbi. Un kurš gan nepiekritīs, ka šis ir viens no kaitinošākajiem apļiem visā Latvijā? Būtībā tiek uzlabota gan šī caurbraukšana aplim, gan arī gājējiem. Ja līdz šim apli daudzās vietās nebija iespējams šķērsot, tad šobrīd katrā šajā izbrauktuvē ir gan paredzēta šī drošības saliņa, gājēja pārējas, kas ir apgaismotas. Bet ir vēl viens aktuāls jautājums. Kāpēc braucot no Ulbrokas ielas, ja ir nepieciešams nogriezties tuvākajā brauktuvē pa labi, nav ierīkota atsevišķa brauktuve, piemēram, šeit, kas būtiski samazinātu sastrāgumus? Tas ir gan zemju piedarība jautājums, jo šeit tieši gan beidzās Rīga, gan sākās Stopiņa, tātad šeit ir divu pašvaldību zemju jautājumus, gan arī tieši gar pašu apļa malu iet tā saucamā Dreiliņa upīte, kas tātad, ja mēs šo aplu vēlētos paplašināt, nāktos, teiksim, šo upi aizbērt. Mums gan norāda, ka tik un tā sastrāgumi mazināsies, taču lielā mērā sastrāgumus veicina paši autovadītāji, nevis infrastruktūra. Jāsaka tā uzreiz, ka aplis ir viens no drošākajiem krustojumiem. Tur parasti nav cietušo. Negadījumu skaits varbūt ir lielāks, bet šie negadījumi ir viņi nenozīmīgi. Tāpēc būtu jāveicina šo apļu veidošanu, bet būtu jāmācās arī autovadītājiem par viņu izbraukt. Tātad pirmkārt izmantot visas joslas. Kaut gan satiks noteikumi to neprasa, bet tomēr censties braukt tā, ka ja mēs braucam pārējo joslu, tad tuvākajā izbraukt vai braucam ārā. Un varbūt mēģināt braukt lēnāk. Taču netrūkst piemēru, kad autovadītāji izbrauc visu apli pārējo joslu, tā traucējot citiem iebraukt aplī un lūk, cik viegli var parādīt, kāpēc veidojas sastrāgumi. Trīs automobīļi, kas brauc ar maksimāli iespējamo ātrumu, maksimāli atļautu ātrumu aplī, var pilnībā nobloķēt šo apli. Tad neviens nevar iebraukt, neviens nevar īsti tātad arī šķērsot šo krustojumu. Ja šo automobiļu ātrums tiek samazināts, tad līdz ar to mēs varam piepildīt krustojumu. Ja mēs izmantojam visas joslas, tad mēs redzam, cik ātri krustojums spēja atbrīvoties. Līdz ar šī apļa remontdarbu pabeigšanu un pie nosacījuma, ka autovadītāji pareizāk braukt šajā rotācijas aplī, sastrāgumiem vajadzētu samazināties vismaz uz pusi. Bet kad ir plānots darbus pabeigt?
šo aplī atjaunots tātad būvēt aprīļ mēnesī visticamāk, kad iestāsies tam piemērot labvēlīgi laikapstākļi un ir plānots pabeigt pēc tam 60 dienās. Tas nozīmē aptuveni jūnijā pirms jāņiem vajadzētu šiem te remontdarbiem noslēgties. Kā noskaidroja būvdarbu beigšanai, tik tiešām bija nepieciešams tehnoloģiskais pārtraukums. Vēl arī uzzināja to, ka šie būvdarbi izmaksā vairāk nekā 700 tūkstošus eiro. Un jācer, ka autovadītājiem dzīve šeit kļūs tiešām ērtāka un vieglāka, bet ir jāatcerās arī pareizi braukt pa rotācijas apļiem.